сейчас поговорим об интеграции. Во всяком случае, какой ее видит новая глава фонда. Напомню, что в конце ноября на посту директора секретариата фонда интеграции общества была утверждена бывший член Совета государственного контроля Инна Соколовна. И вот буквально сегодня, первый рабочий день, с чем мы вас и поздравляем. Вместе с тем поговорим об интеграции прямо сейчас. Какие вызовы стоят перед фондом? Вот об этом в течение следующих нескольких минут. Приветствую вас в эфире Латвийского радио 4. Labrīt. От первого лица. Как вы видите интеграцию? В чем она заключается? Как вы определяете для себя это понятие? Jā, tas ir no vienas puses sarežģīti atbildāms jautājums, no otras puses, es domāju, katram Latvijas iedzīvotājiem, un jo īpaši tiem cilvēkiem, kas strādā ar šiem jautājumiem, atbildēju uz šo jautājumu ir jābūt. Integrācija manā saprašanā tas ir tāds iekļaujošs process, kad sapratnē un atbalstā balstīts process, kas notiek mūsu valstī, balstoties uz tām vērtībām, kas arī ir noteiktas mūsu pamatlikumā. Lai integrētu cilvēku sabiedrībā, to ir nepieciešams saprast, kas tam ir nepieciešams no vienas puses un palīdzēt un sniegt šo atbalstu integrācijai. Bet integrācija ir tāds brīvprātīgs, es gribētu teikt, process, un tiem, kas nav Latvijas iedzīvotāji, vai varbūt tās līdz galam nav pārliecināti par šo te lietu, arī ir jābūt ar interesi un motivāciju piedalīties. Integrācija jebkurā gadījumā ir priekšnoteikums saliedētāji sabiedrībai, un tas ir manā skatījumā divvirzienu process. Šeit nevar prasīt tikai dot, šeit ir jādod arī pretīm. Понимаю, да, то есть я в нескольких словах, тезисно скажу. Это процесс, во-первых, двусторонний, во-вторых, это процесс добровольный, процесс включения в латвийское общество на основании основного закона. Надо понять, что может, с какими сложностями сталкиваются, в том числе люди, которые хотят в это общество включиться. Это также фактор общего сплочения общества Латвии. Вы сказали, что это двусторонний процесс. А какие вы видите риски, с которыми приходится сейчас бороться? Насколько, как вам кажется, для Латвии актуальна проблема неравенства, дискриминации? Šie ir jautājumi, pie kā mūsu valstī ir jāturpina strādāt, un problēmas saistībā ar šo ir jāturpina risināt. Cik tālu tas ir sabiedrības integrācijas fonda kompetences jautājums un sekretariāts nodrošina fondu darbību, tad mums ir virkne ar pasākumiem, kas ir tieši vērsti uz sabiedrības integrāciju. Tie ir dažādi pakalpojumi, ko mēs nodrošinām tiem, kas iebrauc Latvijā, uzsāk dzīvi Latvijā, tad trešo valstu pilsoņiem īpašs atbalsts, kā jau mēs visi zinām, ir arī Ukrainas civiliedzīvotājiem. Sociālās integrācijas fonds arī finansē aktivitātes un nodrošina šo te dažādības, kā teikt, vadību. Nu pat bija šī te kustības ietveros dažādībā ir spēks nozīmīgs pasākums. Tā kā mums ir virkne pakalpojumu un pasākumu, ko mēs organizējam. Ja jūs man pajautāsiet, kas ir būtiskākais kopumā, ja mēs runājam par integrāciju, tad bez šī te atbalsta un izpratnes par to, kā ir dzīvot Latvijā, tad manā skatījumā ļoti svarīgi ir iemācīties latviešu valodu, un runāt latviski. Tas attiecās uz tiem cilvēkiem, kas atbrauc pie mums uz mūsu valsti, un arī visiem mūsu valsts iedzīvotājiem mums ir jāprot runāt latviski un jāsarunājas. Да, понимаю. Да. Итак, множество программ, которые как раз существуют для того, чтобы помочь жителям третьих стран
в Латвии вжиться, да, включиться в процесс. Вместе с тем вот важно, что это должно происходить на основании изучения латышского языка и использования его. И все-таки я хотел бы этот вопрос вернуть. Где вы видите вызовы, которые сейчас стоят перед самим латвийским обществом? Я имею в виду, где вы видите проблемы неравенства и дискриминации в нашем обществе? Есть ли они? Они, очевидно, есть. Как protams, kā mums, kā jau es minēju, ir jāturpina strādāt, lai mēs būtu saliedētāka sabiedrība. Un, ja mēs runājam par integrāciju, tad bez manis pieminētā valodas jautājuma ir arī, kuru mēs atbalstam, kuru apguvis sociālās sabiedrības integrācijas fonds atbalsta. Mums ir arī šīs mediju atbalsta programmas, kas arī ir ļoti svarīgas, lai nodrošinātu informācijas dažādību un vispār informācijas pieejamību. Dažādu pieeju šīs informācijas pieejamībā. Mums ir īpaši arī atbalsta programma tieši medijiem Latgales reģionā. Šobrīd mums ir konkurss atvērts par atbalstu novadu ziņu veidošanai 2025. gadā, kas arī ir ar mērķi stiprināt mediju telpu ar stāstiem un ziņām par Latvijas novadiem. Tā kā šis arī ir ļoti svarīgi, lai mēs runātu par integrētu un saliedētu sabiedrību. Svarīgs ir arī atbalsts nevaldības organizācijām un lai mēs būtu ieinteresēti kā sabiedrības locekļi piedalīties tajās. Да, понимаю, вы говорите о программах поддержки, в том числе медиа в Латгалии. Вместе с тем я бы хотел с вами поговорить более, так сказать, концептуально, что ли. Вы упомянули о том, что надо слышать, в том числе людей, которые приезжают в Латвию и стараются здесь устроиться. Я понимаю, что этот вопрос не к вам напрямую, это Министерство внутренних дел, но вместе с тем, как вы относитесь к тому, что в отделениях миграции, например, да, где людям третьих стран нужно организовывать свои документы официальные, в том числе устраивать свое проживание в Латвии, при этом все на латышском без дублирования на другие языки, даже языки Евросоюза. Как вы относитесь к использованию не латышского языка в тех сферах, где, соответственно, люди третьих стран не имели возможности изучать латышский язык? Es domāju, ka griežoties šajās klienta apkalpošanas vietās, vienmēr var arī lūgt palīdzību. Ja mēs runājam konkrēti par sabiedrības integrācijas fonda atkal pakalpojumu, tad mums ir tās saucamās vienas pieturas aģentūras, kur mēs tieši strādājam ar cilvēkiem, kuri atbrauc uz Latviju. Visbiežāk tātad tie ir cilvēki, kas ir patvērumu meklētāji un skaidrs, ka viņi latviešu valodu nezina. Un šeit var meklēt un lūgt palīdzību, saprast latviešu valodu, saprast, kā kārtojamas formalitātes un citu atbalstu. Расскажите, пожалуйста, об этом предложении социального фонда интеграции, как оно работает. Это предложение одной остановки, да, можно было бы правильно перевести на русский язык. Jā, es droši vien ļoti lielās detaļās jums nevarēšu izstāstīt, kā es saku, pirmā diena man sekretariātā, bet es zinu to, ka šādas vienas pieturas aģentūras ir vairākās pilsētās Latvijā, tātad ne tikai Rīgā, Liepājā, Daugavpilī, Valmierā, Jelgavā. Ir vēl tādas arī mazākie klientu apkalpošanas punkti, un tur tātad droši var iet un griezties tātad, pēc reģionāla principa vai kā kuram ir ērtāk, un lūgt šo te palīdzību. Ja cilvēks ir ieradies Latvijā un viņam ir nepieciešams atbalsts, lai kārtotu šo jautājumu par bēgļu statusu un citām līdzīgām lietām. Да, агентура одной агентства, одной остановки, которая помогает в том числе человеку сориентироваться в том,
числе в том, как оформлять документы. А в целом, если говорить о концептуальном, вот, так сказать, сути вопроса, я могу его повторить. Как вы относитесь к использованию других языков, не латышского, в тех сферах, где вот люди, так сказать, помимо вами упомянутого предложения фонда интеграции, которые не имели возможности выучить латышского языка? Ну, я говорю в том числе о людях из Украины, беженцах, или, например, о беженцах из Ближнего Востока, которые тоже в большом количестве, и не только из Ближнего, вообще из других третьих стран, которые не изучали латышский язык. Jā, nu, kā jau es minēju, ja cilvēks nesaprot latviešu valodu, tad viņam ir jālūdz atbalsts, ja, un sabiedrības integrācijas fonds to nodrošina iepriekš minētajā veidā. Es gribu domāt, ka cilvēks, kas griežas pēc palīdzības kādā no Latvijas valsts pārvaldes iestādēm un pēc pakalpojuma, droši vien, ka vienmēr tiks atrasts risinājums, kā šo pakalpojumu nodrošināt. Угу. Ну, будет, мы надеемся, что будет такая помощь обеспечена в случае, когда гражданин третьей страны обращается в ту или иную институцию. Напоминаю, что вместе с нами в этой студии директор секретариата Фонда интеграции общества Инна Сыкаловна, которая была недавно утверждена в этой должности, вот буквально сегодня приступает к исполнению своих обязанностей. Каким вы видите дальнейшие вызовы и, собственно, план развития предложений Фонда интеграции общества? Что вам кажется нужно делать прямо сейчас? Jā, šobrīd mums ir, kā teikt, jāpabeidz 2024. gada darbi un jādomā par 2025. gada aktivitātēm un kopumā par to, kāds integrācijas fonds un tā sekretariāts būs tuvāko 3 gadu laikā. Mans redzējums ir, ka mums ir jāturpina iesāktās aktivitātes un projekti, jāvērtē, cik daudz un kā mēs ar to rezultātiem ietekmējam integrācijas un saliedētības politikas rezultātus. Un jālūkojās, ko mēs varam darīt labāk un vairāk, lai ietekme būtu lielāka. Es gribētu atzīmēt, ka Sabiedrības integrācijas fonda darbinieki komanda ir ļoti profesionāla un prot risināt dažādus jautājumus, gan kas ir saistīti ar publiskās pārvaldes jomu, gan arī saistībā ar komunikāciju un saprašanos ar dažādiem cilvēkiem. Es domāju, ka tā ir liela priekšrocība, kas ir šiem cilvēkiem, kas strādā SIFā, kā jau es minēju, ne tikai Rīgā, bet arī reģionos. Un manā skatījumā tā ir liela vērtība un liels resurss, kas ir izmantojams labāku saliedētības un integrācijas rezultātu sasniegšanai mūsu valstī. Par to, kā mēs varam darīt lietas labāk vai kurus uzdevumus mums būtu jāveic prioritārā kārtā, kā SIFam, sekretariātam, turpināt attīstīties un būt par mūsdienīgu organizāciju, kas ir vērsta uz rezultātu un kam cilvēks ir galvenais. Par to tad mēs rakstīsim savā stratēģijas dokumentā. Un stratēģijas dokuments ir zinām vienošanās ar mūsu sadarbības partneriem, ar SIF padomi un zināms solījums sabiedrībai, ko mēs izdarīsim. В нескольких словах, да, продолжать начатое важно, и в частности должна быть создана концепция и стратегия работы фонда, которая, собственно, представит видение дальнейшего развития фонда. А как измерить эффект от работы фонда в области интеграции? Вот это же не вопрос, который можно количественно или можно количественно? Jā, var mērīt noteikti. Ir lietas, ko var nomērīt kvantitatīvi, un ir noteikti vērtējums, kas ir jāsniedz kvalitatīvi. Problēma šeit ir tāda, ka kopumā, lai tie uzdevumi, kas ir jāveic fondam, sabiedrības integrācijas, saliedētības politikas īstenošanā, tie nav piekritīgi tikai fondam, ir iesaistītas arī citas institūcijas. Un tāpēc ir ļoti svarīgi saprast katra loma un atbildību un ietekmi un kopsakarībā to vērtēt. Jo iedzīvotājiem un sabiedrībai varbūt nav tik svarīgi, ko katra iestāde izdara. Svarīgi ir, kāds ir šīs politikas īstenošanas rezultāts un ietekme. Vai mēs varam runāt par saliedētāku sabiedrību, vai mēs varam teikt, ka cilvēki, kas Latvijā dzīvo, ir uzklausīti un jūtas piederīgi Latvijai.
To visu var mērīt gan kvalitatīvi, gan kvantitatīvi, bet tas nebūs tāds vertikāls vai lineārs process. Šeit ir ļoti, ļoti svarīga sadarbība. Sadarbība gan valsts pārvaldes институциям, gan arī sadarbība ar mūsu партнерiem, ar kuriem mēs kopā īstenojam проектus. Да, понимаю, но это важно оценивать в том числе в сотрудничестве с другими институциями, которые также касаются этой политики интеграции. Для того, чтобы общество было сплоченным, вы упомянули в начале нашего разговора, и сейчас тоже о том, что необходимо слышать друг друга. А что в данном случае важно, как вам кажется, для того, чтобы люди слышали друг друга, чтобы где найти это общее, что есть между нами, в том числе между нашими слушателями, между латвийцами в общем, в широком смысле этого слова, для того, чтобы увеличилась эта общая сплоченность общества? Jā, es domāju, ka tas, ar ko mēs katrs varam sākt, tad, lai mēs saprastos, mums noteikti ir jāsarunājās un jāizprot vienam otru, un jāsaprot, kas tad mums ir kopējs un kas mums ir atšķirīgs, un cik tālu šis atšķirīgais ir pieņemams. Arī SIFA Sabiedrības integrācijas fondā ir šāda sociāla iniciatīva atvērts dažādībai, piedzīvo vairāk. Tātad, ja mēs sapratīsim atšķirīgo un pieņemsim to, tad mēs noteikti būsim pagājuši kādu soli uz priekšu, runājot par integrācijas lietām. Bet, kā jau es minēju, viena lieta ir pieņemt dažādību, un otra lieta ir vēlēties un saprast to valsti un to sabiedrību, kurā mēs dzīvojam. Un kas ir šīs te valsts vērtības, ja mēs runājam par Latviju, tad, kā jau es minēju, konstitūcijā mums tās ir nostiprinātas, un mēs runājam par valodu, un mēs runājam par latvisko kultūru telpu, un tam ir jābūt svarīgi un nozīmīgi. Un katram sabiedrības loceklim ir jābūt motivācijai būt piederīgam sabiedrībai. Bet ar to motivāciju arī jāsaka tā, to arī nevar nenosvērt, neiedot, tā ir jāiegūst. Un šeit tas ir plašāka saruna un plašāks apstākļu kopums, kā cilvēki lai jūtas piederīgāki mūsu valstī, mūsu sabiedrībai. Вам не кажется, что градус неприятия в латвийском обществе растет, от чего и напряженности, от чего, собственно, и латвийское общество проигрывает? Protams, nevar nepiekrist tam, ka neuzskatāms vai vājš progress saliedētības jomā nenāk par labu nevienai sabiedrībai un kaitē, un ir arī risks valsts drošībai. Tādēļ tas ir ļoti svarīgi, tad saprast un rīkoties, un ne tikai darīt, bet izdarīt lietas un runāt arī par rezultātiem, atzīt problēmas un risināt problēmas. Tā, lai gala beigās pieaug tomēr to iedzīvotāju īpatsvars, kura lepojas ar piederību mūsu valstī, pieaug to iedzīvotāju īpatsvars, kuri prot latviešu valodu un runā latviešu valodā, un kas ir svarīgi, lai iedzīvotāji arī būtu sabiedriski aktīvi. Un tas ir arī viens no rezultātiem, kas ir jāsasniedz sabiedrības integrācijas fonda programmās, lai samazinātos to iedzīvotāju skaits, kuri neiesaistās sabiedriskajās organizācijās. Tā ir atkal atsevišķa tēma, par ko mēs varam droši vien runāt daudz un dikti. Fonds atbalsta nevaldības organizācijas, un programmas tur ir plašas, jārunā par rezultātiem un jāmotivē. Благодарю вас за то, что были вместе с нами. Директор секретариата Фонда интеграции общества Инна Сокаловна была в этой студии, приняла участие в программе «Домская площадь». Что ж, пожелаем вам удачи в вашем труде. И мы, в свою очередь, переходим к другим темам. Напоминаю, что на календаре 10 декабря программа «Домская площадь» вместе с вами. Домская площадь. С добрым утром!